Re, viss ēters ir te! Vladimirs Avramenko apguvis glezniecību gan Kasper koledžā ASV, gan Latvijas Mākslas akadēmijā. Mākslinieks strādā arī par gleznošanas pedagogu. Viņa jaunāko darbu izstāde Assemblage mākslas telpā Aminori ir mēģinājums apvienot postmodernismam raksturīgo stilu dažādību ar klasiskās glezniecības valodu. Tā varbūt arī ir tā likšana kopā, kas ir šai izstādē nosaukums Assemblage, no franču valodas likt kopā. Mēs visi sastāvam iekšēji un ārēji no dažādām šķautnēm, no fragmentiem, un kā salikt to visu kopā, kā izveidot vienu tēlu un apskatīties pa gabalu un ieraudzīt, atlazīt. Tas ir mākslinieka darbs. Avramenko nelielās miniatūrās atainotas dažādu priekšmetu kombinācijas, kurās izcelti noteikti simboli. Kārtis ir simbols dzīves izlozei, kam laimēsies, kam nelaimēsies, kāds cipars tev izkritīs. Un tas ir kaut kas matemātisks. Tie tauriņi, tas simbols, transformācijas simbols, kā katrs tārpiņš mēdz izaugt par skaistu taureni un aizlidot prom, un kad tas viss notiek cikliski, pāpli. Šeit ir tas dvēseles darbs, kas ir tūs, kas ir ļoti grūts, bet kas ir jādara, jo ir jūtama tāda enerģijas plūsma no dvēseles. Bieži vien cilvēki grib gleznot skaisti, dzīvot skaisti, un lai notiek viss uzreiz, tā pa smuko. Un tas skaistums tur ir tieši tajās grūtībās, un ka tiešām ir grūta tā profesija. Vladimira Avramenko klusās dabas miniatūras Aminori mākslas telpā būs skatāmas līdz februāra beigām. Līga Gaigala un Dainis Lācis, Latvijas televīzija.